brīvdienas Latvijā bija vējainas, dažos reģionos stipri līs, nu arī vēsāks jau kļuvis. Jā, bet tas lielais jautājums, vai šonedēļ atgriezīsies vasara? Nu, to mēs, protams, uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas studijā. Jā, labrīt, Toma. Labrīt, labrīt. Vēlreiz. Nu, šķiet, nemaz nebija tik vēsa un lietāja, te varbūt no mūsu centra puses skatoties. Kur, nu, kurš bija, no jāsaka? Sals, jā. Es pastāstīšu, kur es biju. Es biju īstajā rudenī. Bet Toma jautājums tiešām, jā, nu droši vien, ka bija Latvijā vietas, kur tāds pamatīgs rudenīgs lietus un vējainums bija trāpījis. Jā, Vidzeme bija tā, ka šajās brīvdienās trāpīja to stiprāko lietu. Vidzemes augstienē vietām virs 35 mm, kas ir puse no mēneša normas nolīja šajās brīvdienās. Bet citviet tiešām gan Rīgas apkārtnē, Kurzemē, Zemgalē brīvdienas tiešām bija salīdzinoši saulainas, lai arī vējainas tomēr netik drūmas, kā prognozes iepriekš rādīja. Un vakar viens negaiss mākonis pie Salacgrīvas radīja ūdens stabu, ko mēs varēsim tuliņ pat redzēt. Interesanti, ka es saņēmu vienu fotogrāfiju, kas bija Igauņa fotogrāfēta, un pēc tam šo video materiālu. Tad, kad kaut kur pie Rīgā ir ūdens stabi, tad to fotogrāfiju un ziņojumu krietni vairāk. Jo, nu, droši vien cilvēku ir Rīgas apkārtnē vairāk, bet Salacgrīvieši laikam šādos laikam stakļos uz jūru neviens neiet, un neviens tādēļ arī tā īpaši nepamanīja šo iespaidīgo ūdens stabu. Un atšķirībā no citiem, kad vasaras otrajā pusē un rudenī šādi veidojas virs Baltijas jūras, nu šīs ir krietni tāds lielāks, traknāks tāds. Un tā kā tas ir veidojies zem negaiss mākoņa arī potenciāli bīstamāks, es parasti saku, ka ūdens stabi nav bīstami, jo iznākot pludmalē tie burtiski līdz kāpām jau izzūd, tad šāds, kas ir veidojies zem negaiss mākoņa, var pastāvēt ilgāk un tikt pāri kāpām un radīt kādus postījumus. Nu par laimi nav saņemtas ziņas no Salacgrīvas puses, ka šis ūdens stabs būtu radījis postījumus. Bet dienas, tātad, jā, izteikti Vidzemē bija lietainas, vējainas un vēsas. Vēl tālāk uz ziemeļiem Igaunijā negaisa bija vēl spēcīgāki. Tur pat 80 mm lietus, kas ir jau visa mēneša norma, un lielgraudu krusu tur pievienojās. Šodien arī pastāv iespēja, ka kāds no negaisa mākoņiem Vidzemē var nest krusu, diez vai lielgraudu krusu, bet joprojām Vidzeme būs tas reģions, kas saņems visvairāk lietus. Iepriekš šķiet prognozēs bija teikts, ka šajā nedēļā mēs varētu sagaidīt arī tādu kārtīgu karstuma vilni. Nu, vai tās prognozes nav jau pamainījušās? Ir pamainījušās. Karstuma vilnis bija plānots, ka nāks no Rietuma Eiropas, kur gan vakar, gan šodien Spānijā, Francijā temperatūra pārsniedz 40 grādus. Un tad nedēļas vidum tuvojoties, šis karstums virzīsies tālāk uz Vāciju, Poliju un Baltiju. Jaunākās prognozes rāda, ka pie mums laiks kļūs siltāks un sausāks, saulēnāks, turpmāk katru dienu temperatūra kāps uz augšu. Izskatās, ka ceturtdiena un piektdiena šīs nedēļas vasarīgākās, karstākās dienas ar 24-29 gradiem, bet par karstumu vilnu tādu temperatūru, protams, uz divām dienām nosaukt nevar. Pēc tam brīvdienās atkal temperatūra nedaudz pazemināsies, bet izskatās, ka kopumā nākamās brīvdienas vasarīgas 20-25 grādi, pārsvarā saulēns laiks un pa kādam negaiss mākonim var parādīties, bet kopumā laiks būs vasarīgāks. Un arī naktis nepārāk augstas, tuvākās tāp 9-14 grādiem, nu, kas nu, prasās kādu siltāku drēbu, bet nedēļas nogalē kļūs siltāks. Bet kādēļ naktis piemeni, tuliņi arī apskatīsim video. Šajās naktīs Perseīdu meteoru plūsmas maksimums aizvadītajā naktī un nākamnakti ir tas maksimālais brīdis, kad šo meteoru ir vairāk un ziemeļblāzmas. Bet, nu, protams, gribu atgādināt, šie kadri vakar no Ziemeļkurzemes ar aci nekas tāds nav saskatāms, bet ļoti mirkšķinot, kādu blāvumiņu pamalē var redzēt ar telefonu fotografējot vai fotokamerām, noteikti aina ir spilgtāka. Un cilvēki bieži man atsūt fotografijas un saka, šis bez filtra uzņemts. Es gribētu tomēr atgādināt, ka reti kuram telefonam mūsdienās, nu viņš saka, ka bez filtra ir nobildēts, bet pašā telefonā jau ir iebūvētas tehnoloģijas, kas to bildi krietni vien uzlabo. Bet ir jebkurā gadījumā patīkami pat ja ar aci neredz pēc tam nofotografējot ieraudzīt telefonā šādu kadru, jo tas arī negadās, protams katru nakti. Tā ka tiem, kam ir atvaļinājums šonedēļ, tie, kas var atļauties naktīs dzīvoties pār telefonu, jā, ļoti pacietīgi, jo visas šīs parādības prasa pacietību. Zvaigznes nekrīt biezās lānī pa kādai reizi dažās minūtēs. Ziemeļblāzma arī, kā nu kuro nakti vēl šonedēļ iespējama. Un arī gan pagājušā naktī, gan vēl nākamajā naktī rūsa ir manāma.
tāli negaisi, parasti tad bez pērkona negaisi redzams zibeņošana pat desmitiem, simt kilometru attālumā, ja citi mākoņi to neaizsedz. Sākatās naktis, tiem, kam ir atvaļinājums, varbūt gana skaistas ar pacietību tikai, jo izejot uz ārpus telpām nebūs tā, ka viss gāzīsies virsū. Okay. Eksperta vārdiņš pusteikumā, tu zini jau, tev ir avoti pačukstējuši septembra sākums būs ar vasarīgs vai... Nē, pagaidām tā nestabilitāte ir tik liela, kā mēs redzam, ka cikloni ir aktīvi, kas nozīmē, ka septembra sākums, kas visiem interesē, pirmais septembris, tur var būt jebkas pagaidām, jā. Labi. Nāks tuvāk runāsim. Paldies.